Sveicināti! Labdien! Man jums ir viens sastamais padomā. Šis būs diezgan interesants tāds, jā. Tas būs tāds, jā. Nu, jā. Padod daug ko lūdzu. Jānis Belēčs paties, lai mēs pie viņu dzimšanas dienu nebraucam otrdien, jo viņam brauks čomi ciemos jau. kas viņam nesot tik daudz vietas, kur visiem patusēties. Bet kaut kādā citā datumā viņš mūs var gaidīt. Tāpēc epizode sākšu ar oficiālu paziņojumu, ko mēs dāvinām Jānim. Jānim dzimšanas dienai jau nākamnedēļ, mums vēl nav dāvanas. Viņam vajag jaunu telefonu. Kā mēs dabūram visu kopā naudu telefonam? O, bāds sāks visāds ar problēmām, jo es nezinu kā. Nu, mums ir mērķis gandrīz gatavs, mēs varētu palaist mērķu. Dizaina mērķi visu gatavu plus mīnus, man liekas. Nu, es atsūtīju. Arī papēt dziļāk dizainas? Jā. Nu. Nu, mēs varam papētīt dziļāk. Jā, nu tas ir viens veids, kā mēs nedēļ, ka varam savāk. Cik maksā Jāni? Normāls telefons, kādu Jāni vajadzētu optuvēt? Cik maksā? Nu, Jāni vajadzētu iPhone 11 Pro. Loģiski. Max. Jā. Neko vajag. Telefonu, šeit, ka telefonu vajag? Viņam nav telefonu vispār. Viņam nav vispār? Viņam nav telefonu vispār. Tu skaties Jāni vispār video, viņš ir izmetis. Viņš rādīja, kā viņš viņu sadauz. Viņš varētu būt TikTokā, viņš varētu Instagramā būt. Viņš varētu būt Tinderī. Galā. Jā, tā ir izmēr tāds labāk akcija, tā kā vākt. Nevis priekš tā, lai viņš tiktu kā taisīt kādas mākslas darbas jaunas, bet vienkārši, lai viņš atrast mūzu. Jā. Zinu, normāli iet Indē, viņš nav tāds neizskatīgs, tāds, nu, mūžīgs normāls. Viņš, jā, čals, viņš arī nav vecs. Jā. Viņš jau, viņam viss, jautrs. Jautrs ļoti. Radošs, zināms, populārs. Jā, ar fanu bāzi. Visko meitenēm patīk. Labu humoru izjūta, populārs. Un viņš var parādīt, uz randiņā parāda tā kā dziesmu, kur Elliot dziesmu. Jā, viņu balss par viņu dzied. Jā. Jā, viņš arī. Viņš pats arī iekšā ir tie dziesmi. Savā ziņā var teikt, ka viņš uzstājas nu, klubos. jā, un vienmēr jaunas idejas viņam ir, kā izklaidēt. Mm. Tikai jautājums, cik viņam tas diņas liels. Pārējais viss. Viss skaidrs. Kad viņam dzimē kaut ko tūlīt? Nākamajā? 25. datumā. Otradien. Sarkanais datums turpmāk. Tālūk. Jāņas, Jāņas augusts tagad pārcels 25. Tā gan. Kas mums vēl jauns? Nu ko, kas Baltkrievijā? Nu tur jau nekas tāds, ne? O, viss ir balts un sarkans. Ne, bet īsmēr nenolika reizība, kas tur notiek, jo mēs jau ļoti daudz ko nezinām, jo viņi izslēdzas laiku internetu un limitē to, kas ir iznākt ārā. Varbūt vajadzētu, lai LMT, piemēram, aizbrauc un uzstādu savu tori, lai mēs labāk visu redzam. Jā, vai ne, viņi vienkārši aizslēdz cilvēks, kas tad aiztieši redz, un mēs vienkārši gribam redzēt. Nerādīt tiem pašiem Baltkrieviem, jo viņi negrib, lai Baltkrievi redz. Jā, lai redzam mēs. Kā jums liekas, mēs varam tagad likt prognozes, kāds viss tālāk attīstīsies? Lukašenko nogāzīs no amata, bet viņa vietā ieliks kaut kādu arī prokrievisku fuja, kas domāju. Mm. Tāda jautājums, kad Baltkrievi iestāsies Eiropas Savienībā? Pēc kaut kādiem 10 gadiem, man liekas, šādos tempos. Kad Baltkrievi legalizēs geju laulības? Jo tas ir svinīgais līmenis. Tas ir tas pats, kas kad iestāties Eiropas Savienībā, tas ir tas pats. Jā, pasaules brīvības indeksā. Ja tev nav legālās geja laulības, tu neskaities brīvu valsts. Tad skatītos, ka Baltkrievi beidzot ir demokrātiski. Bet huizin. Bet viņš ir, jā. Kas ir kaut kāds šokajākšākais, ko jūs esat redzējuši? Nu, to, kas ir cilvēks, principā. Man patīk tas fujies, kas mašīnu mentiem pārmāc pārāk. Ko tā otrajā dienā, jo diezgan ātri, jo diezgan ātri tie policisti apnika, tad vienkārši tas rauta tie policisti, jo zup, cauri izpist, un man liekas, tur papakaļ vai ko tādu vienkārši. Tas ir tas pats, kuru pēc tam nosita? Viņi nosita? Es nezinu, bet kaut ko dažus tur nosituši arī. Tas zai bija vienkārši dabū, ko 11% no balsīm, tāds, man liekas, viņi ticēs, kas viņi ne. Sakam, ka es dabūju 80, moši 55, nā, poku un 8, lai ietās. 100 jau būtu par daudz, loģiski, 100 būtu par daudz, bet no 10 uz 80, moši nocēs. Pagai viņam bija 10% balsu, domā? Nu, 10, nu, labi, tiem, kas balsoja ārpus Baltkrievijas. Jā. Viņam bija 10%. Bet nu, no, tie balsu. Jā, no, tas bet ir ārpus Baltkrievijas. Tāpēc viņi ir ārpus Baltkrievijas. Bet sākā viņi skaita, nu, labi, nu, gan jau, ka nebija 10, bet viņam, tā kā es nebūtu šokā, viņam bija kaut monšku 20-25. Rīgas domas vēlēšanās, nu, pagājā Latvijā, ķipā, ko es gribēju pateikt? Saimes vēlēšanās no tiem, kas ir ārpus Latvijas par saskaņu arī mazāk balsu, ne? Kādā? Nu, respektīvi, piemēram, tie Anglijā balso par saskaņu mazāk nekā Latvijā. Un vispār pasaulē, Austrālijā, Amerikā. Jā, nu, gan jau, jā.
Bet, piemēram, nu, Latvijā tur jau bija tas Gobzina kaut kāds posts vai kas par to, ka Latvijā Kariņš vada valdību, viņam bija 7% liekas balss saimas vēlēšanās. Viņa partijai? Jā. Jā, tāpēc, kad, tāpēc ka iepriekš, kad tika uzdots sastādīt valdību diviem citiem topošiem ministru prezidentiem, viņi to nespēja izdarīt. Visiem pirmkārt, trīs, man liekas. Bet iespējams, ka jā. KPV un APR nevarēja uztaisīt. Tieši tā. Un tad piedāvāja vienotībai jaunajai. Jā. Nu jā, un tad bija vienkārši tik salīdzināts, Gobzems salīdzināja to, ka mums tāda pati diktatūra kā pie viņiem. Jo, tieši tāda pati. Pie mums ir arī dabūja maz balsts, tikai 7% Kariņš dabūja, bet viņš tagad vada valsts. Es gribētu, es gribētu salīdzināt varbūt Aldi Gobzem ar Andreju Čikatilo, Serivēs, Labgau un Krievijas, jo principā viņi abi savā dzīvē ēduši burkāns, un es domāju, viņi ir viens un tas pats. Abiem diviem atkāpjos. Jā. Abiem diviem tāds beigtas acis, kas viņam nekas nav. Jā, Čikatilo būtībā. Man patīk, ka Gobzems tagad taisa motivējušos TikToks. Jā, mosties, celies. Viņš tā kā aizvēlēs ar sevē, ka kā kaut dzīvē sasniegt, tas tš, nebaidies. Bet tagad būsies tu un 12-dīgas meitenes tādas TikToks taisīt. Bet viņš arī audzina, jo viņam visām būs kaut kad 18 no viņas balsas par Aldi. Aldis 2030. Viņš ieslīd visu laiku TikTokā, ko nav tūpēc. Kas ir tikai Alīns un citām šmarjām, vienkārši cau, uztaisam viģi kopā, tad viņš koļās mazajā. Tieši tā. Starp citu, es vēlējos painformot, ka šo epizodu sponsorē Justins, mūsu iespējams kvālākais klausītājs. Man bija tas gods vadīt viņa kāzām otro dienu, kur precējās viņš un viņa sieva Helēna. Un viņš uzdāvināja šo garšīgo džinu, ko mēs tagad baudām. Nu, es baudu. Nu, es viņu pieliešu, to viņu arī klāt. Es salēju kolu, es nebiju likās, ka džins, nu, es pirms tam teicu, ka džins un toniks ir vienīgais laika normālais kombo, jo tu nevar tagad, nu, džins tās ļoti īpatnējs, tu nevar miksēt ar neko. Kola īsti man nav, tagad 6 no 10 nav slikti, tagad šitā es... Es arī esmu džinu kaut kādā kola dzērs, tad, kad vienkārši nav slikti. Un ir tā kā, ok. Es kaut pamēģināju. Ar Fantu laikam nav tik labi. Nē, es nodzēru, nu kā es lēju iekšā, nu es nodzēru tur to virsiņu, kas bija tīrais. Esam savā izmesumā kaut kad miksējis vienkārši, nu, džins un pokajā ūdeni atjauks, tā kā viskī, tad viņš ir bišķiņ vājāks vienkārši paliks. Un tu ne, tu jūti tā kā džinu un ūdeni atsevišķi, un tu abus sabojā vienlaicīgi. Es tikko biju, pirms tam biju pusdienās, un tur es ēdu. Vieta ar nosaukumu Holy Molly, tas ir labākais, labākie ēdieni vispār Latvijā, man liekas. Vismaz pauku bļodas ir fantastisks. Un tur es dzēru gin toniku bez alkohola. Tas bija interesanta pieredze. Tas ir toniks? Tas ne. Nē, nu tur liek vēl sāds, tur kaļdiķu lapas, tur meža pieskārienas un laba vēlējumus. Kādu sīrupiņu viņu var rūpēt. Jā, jā, jā. Sauc bezalkoholas gin toniks? Jā. Viņš tiešām garšoja tā kā ļoti, ļoti advancās gin toniks bez džina. Tā kā tā. Tā, starp citu, mums kas tik te nav. Varbūt mēs varētu atgādināt visiem tiem, kas vēl nav iesūtījuši savas dziesmas uz Aglonas radio pasniegšanu, kā to var izdarīt. Mums īstenībā ir ļoti daudz dziesmas. Mums ir pār 50 dziesmas. Ko viņi sūta? Vai pasnēgumi sūta? Viņi man iekrīt Google dokumentā. Es jums aizsūtīju linku. Jā. Nu jā, un tur ir pāris 50 dziesmām, un viņas ir... Tur diezgan daudz labas būs. Jā, es domā, kā mēs viņus atlasīsim un kā ļaut cilvēkiem viņus visus ērti noklausīties. Man bija viena ideja, ka varētu vienkārši paņemt viņus visus ielikt kā vienā podcasta epizodā un nopublicēt vienu podcasta epizodu, kurā skan visi dziesmas pēc kārtas, tāpat kaut 3 stundu gar epizodu kā playlist. Tas ir viens variants. Ja kādam ir idejas kā citādāk, droši var pašlīties. Sarci, tur var pastāv iespēja, ka tas pasākums notiks kādā nopietnā vietā. Jā, kādā vietā, kurā ir... Kapos, fuck yeah. Fuck yeah. Aglonā. Iespējams, tā ir Aglona. Aglonā, tas notiks Aglonas baznīcā. Piedodiet vecie homofobiskie kristieši. Mēs tūsēsim kapos, jā? Ja mums pohli. Mēs esam stilīgi. Amlīgās, tagad esmu Instagramā, man ir papildus info pieejams, kas man, nu, kad es nebiju Instagramā, visādos storijos un tālāk.
un viss smieklīgi, ka Alisē Mičelēm bija ielikusi, ka viņi atsaudījās, viņi liek kaut kāds puspagās bildes, cik laikam, viņai bija kaut kompānija, ķipa tāda, o, sveiki, mums ļoti patīk tavas bildes, varbūt vēlaties, mēs jums uzsauksim fotosesiju, mēs jūs publicēsim mūsu mājaslapā, kaut ko tādu, un tad, bet vienīgais atsūdiet, ķipa, kaut kādu info pa sev, un atsūdiet vienu kailfoto, lai mēs jau zinātu, kā to pieskaņot, to no viņu uzspied, tas kaut kāds 12. Fujies, kas uztaisīja, ķipa, klosta, movie pictures, beautiful photos, tā kā viņai viss cienta fujie, ka viņš atsūdiet vienu kailfoto, Bļās, tās mējas, kāds viens nenamal, tu esi bļai tik nogribējies, 8 klasnieks, ka tu uztais fake kontu, dabūt kaut kāds... Bet respekt par efortu ielikto, ne? Jā, es domāju, ja viņš aizsūta 10 klases biedriniem, vienu atsūta beigās. Nu jā, vienkārši grēdo, aizsūta visām vienu uzķersies. Jā, tieši tā, es domāju, ar mani jau 5 aizsūtīt, domāju, ka nu tik būs dīls. Nē. Bet kā tik šāds padomājam, viņš visu to enerģiju ielika kaut kādā citā jomā, viņš būtu veiksmīgs, viņš vienkārši visu dienas taisa fake kompānijas. Uztais mājas, viņš mākas bija pat mājaslapu uztais. Ok, tie normāli. Ir mēs, iezvest, ka kas viņš būs pēc kaut kādiem. Viņš būs Andrejs Eicis, es domāju. Vai viņš būs tas Čārlis vienkārši, kas Playboy žurnālu uztaisīja un dzīvos. Jā, Hefners, jā. Jū. Nē, viņš uztaisīja, kā jūt, beigās viņam tiešām tā mājaslapa aiziet. Jā, bet ja viss Saint Jolim. Ja viņš tiešām taisīja to fotosesiju, viņš tā kā tā meitene atnāk, un viņš ir savu tādu iPhone 12 gadīgs, atnāk, šo, nu te vai, stāvi te, es tev nopičēšu. Tu blāks īstavā mūčiem, tā es esi, viņš šāds, tā, alies tādu plīgu stāvšos. Tas pats negadīja, ka viņa atnāks, viņš šāds, es nezinu, šāds, viens selfie tad. Es ar citu apstiprinu, ka džins ar fantu. Nice, yeah. Nice, viņu pagaršo fantiņu. Tad man šitā ir kaut propaganda, ko esmu lasījis, jo man liekas, ka šis bez tonika neko cita. Ne, kas tonikā? Tonikā ir tas, ka viņš ir nedaudz rūkts. Yeah. Vai ne? Tas nozīmē, ka tas iet kopā vajag nedaudz rūkto garšiņu. Šis garšo kā kaut kādi long drinki, kurus tu var nopirkt. Es nezinu, neatceros nevienu no viņiem nosaukumu, bet piemēram, kurš ir Long grapefruit. Highland. Nē, kā grapefruit, viņš jau viņa ir grapefruit bija tie tur. Nu, ķipa gin tonic, bet bunģiņās jau. Kā domā vientuļniekus? 14 jā. Grādīgos? 14 grādīgies, nē. Diegs ir kaut kādi 5 grādīgiem. Jā. Tev kaut kādi viņas atved daudz. Es pat teiktu, ka 3 garšām, 4 dažādām. Tā kā spēcīgi gāzēt. Ar kā pūra spirits? Jā, nē, tas ir, kas tāds ir vispār? Pūra spirits? Jā, tas ir labākais dzēriens šīs vasaras, to es uzreiz saku. Uzreiz tiešām tā. Jā, tas vienīgais, ko šovasar dzer, principā, viņš ir tik ģeniāls. Jo viņai ir 1% cukura tikai, 1 grams cukura visā dzērienā. Viņš sākumā garšo tā jocīgi, tu izrakožas 4 un visi forši, un no rīta vienkārši nula paģirs. Tad kāds alkohols riekšēt? Tur ir šņabis un gāzēts ūdens un bišķiņ kaut kas garšiņā. Okay. Tā kā tu dzerši tā skinny bitch. Skinny bitch ar bišķi garšiņu. Vai arī, ja tas citronu dzerien, citronu pilspirti, tad ir vienkārši skinny bitch gāzēts. Visu wow, jā. Un, jā. Īstumā jāpamēģina, nice. Jo, ja tas ir reāli, tas skinny bitch vienkārši bunģiņā, un tas varētu būt diezgan nice. Es zinu, alu es, piemēram, dzeru, es izdzeru 2-3 salus, ko tu esi savus mīļākos salus, un jau, cik var to dzert. A tos tu vari dzert vairāk, ja gribas. Tums vai vajag, ir cits jautājums. Jā, un viņš stiprs, viņš arī kaut kādu 5 grādi. Tad... Jā, 4,5. Nu, tad vai šis būs jāpamēģina? Paprovēju. Es atnesīšu nākamais minimā jādohu. Davai. Ap nākamā tēma. Rīgas domas vēlēšanas tuvojās dāvis par šo tēmu. Nedrīkst runāt. Bet kā jūs vērtējat jauno Kargina kundzes iznācienā pie Roberto? Man likās interesanti tas, ka tu izmēji tas video ar kaut 8 mēnešu vecs. Jā? Jā, nu fuj. Viņš nav bijis. Jā, jau sen mirusi. Tāpēc es video pacēlos. Jā, viņš ir jau pavecis un vienkārši tagad viņš ir pēkšņi parādījies, jo nāk vēlēšana. Jā, nu tas gan, tad nav jēga par to runāt. Bet kāpēc viņam piekrīt? Jo es pat visu to, es pūstu no tā, ko viņa pat nezināja, ka viņa būs Rīgas domas vēlēšanām kandidāti gan jau, ne? Bet tā bači, kāpēc? Tajā laikā viņa varētu tiešām arī nezināt to. Jā. Bet pat, ja viņi nezina, vienkārši to sakau, to būs, nu, viņi zina, ka viņi bļa nemāk latviešu, viņi zina tik, cik bļa mēs dāvu krieviski, mēs to būtu jāsāc krieviski, ko tu cepi un kā tu zivi tie, vienkārši, nu, mēs nemākam, tad
Nāks uz mūsu šovu, tu ķipā, nu nē. Viņi tagad tiešām aizgāja un tā cīnās. Tas, kas man likās ļoti interesantajā klipā, nu vienīgā, ka viņi visu laiku mēģināja runāt. Tā, viņi nezināja, ko viņi teica speciāli angliski, jo viņi, nu, Roberto vienkārši krieviski nebūtu sapratis. Mm-hmm. Bet man likās, ka viņi speciāli varbūt saka angliski, lai nu, ķipa, viņi nesaistītu ar krievi. Ka viņi, ķipa, nesam, nu, ka viņi tā kā tā veca no čau viešiem. Viņi no Anglijas atbrauka. Tatjana Kārgina. Lielbritānijas pilsēna pabeigusi Hārvardu. Tā kā tā no caur ēršiem, kas vienkārši visu laiku tā kā, trijās valodās. Kā, ik pa diviem vārdiem viņa obligāti jāmaina valodi. Tā kā, I will zabūdu, kā es būtu the here. Izvēlas vienu, ķipa kaut vai. Mēs uzliksim subtitres. Iemēsim, cik kaņai tam, kas teiksim, liks subtitres viņai. Kas zināk, tev kaut kas, tu māk labu angaļu valodu, bet viņa trijās valodās mauc. Un tev jāzina gan krievu, gan angaļu valodu, jo viņas laiku miksē visu kopā. Tam, mums vēl Liepiņš ielika postu par to, kas vispār mums jāprunā ir mūsu raidījumā. Tur viss kaut kas ir par Ždānu, ka jāpasaka, ka Gobzemes ir pimpis. Mēs nekad neteiktu, ka Gobzemes ir pimpis. Jā, to mēs neteiktu. Kāpēc, lai mēs teiktu, ka Gobzemes ir pimpis? Ja mēs varam teikt, ka viņš ir politics, piemēram. Tu neizdāvi TikTok, bet vai tu Bāliņi seko līdzi? Lietotāja Miss Foxy, kas notika? Es Miss Foxy, diemžēl, pazīstu gadus 5-6. Vai jūs esat... Kas ir Miss Foxy? Es neesmu es kaut ko... Kaut kā sanāca, ka es kaut kā ar viņu iepazinos internetā vai kā. Tas ir trīs Miss Foxy? Nē, es neesmu. Jums ir viena, tos dēls vien, jums māk vienādi. Nē, es tiešām neesmu, un es neesmu. Pat kas ir Miss Foxy? Jūs varat iebrīvēt? Manuprāt, garīga slima meitene, kura liek lietas internetā un ir ar ļoti lielu uzmanības trūkumu. Un diezgan nu, atpalikus kaut kādā ziņā no laika ritējuma kaut, kā, kaut kādā... Cik viņi veci ir? Kādi 28, varētu būt 30, vai varbūt pēc. Mums vecāki? Vecāki mums viņi nav, es domāju. Nav? Es domāju, ka nē. Nu, pa Bāliņu vecāki nav, pa mums varbūt. Jā, pa mani čisti nav vecāki. Pa mani vecāks Rīga ir tikai viens no brāļiem kokariem. Un Kargina. Jā. Nu, viņi bija tā, ja tāda smieklīga lietotāja. Viņas laika tā kā, kāds viņi iekomentēja, ja kaut kā, tu esi stulbi, tu viņi taisa 12 video atbildes par to, cik viņam dusmīgs vienu komentāru. Un tā. Okay, jā. Bet viņam bija pēdējais skandāls, ka viņi izdzēsās no TikTok, bet tagad viņi atnāca atpakaļ. Bija, ka viņi kaut kad pateica nigger, un ķipa, un visu tādu, ok, Dievs, izmantoja N-vārdu. Viņi tā kā, nu, pilnīgi tā kā pohujā pateica, un tad visi tā kā smējās pa viņu, zinā, vai kaut mazi apvainojās. Un tad, viņi taisīja kaut kāds video un tur un jebat milzīgi sēni taisīja, nu visiem pokļis, viens bļā Latvijā visiem vienalga pasaka. Mm. Viņi izdzēja savu kontu, bet viņi atnāca atpakaļ un uztaisīja, tagad nepārspīlēja 25 video, jo to TikTok ir tagad, nu, laikam maksimāls minūte, uztaisīja 25 daļu video, kā viņi, ķipa, kā viņi bija depresija ap to, ka viņa pateica N-vārdu, un viņi apsmēja, viņi beinēja pašnājumu taisīja, viņi uztaisīja vēstuli, atvada vēstuli mammai, par to, kā viņi apsmēja, ko bija 14. Latviešu TikTokē, un ja vienkārši tu buļai taisi pašinājums vēstuli mammai, jo tev apsmēja TikTokā. Nu, bēdīgi, bet tu strāki, zini, tev daudz negatīvas emocijas uz tev nāk. Nē, un tagad liekas tu Black Lives Matter video, ka viņi tev parāda. Nu, ļoti grūti izstāstīt, bet vienkārši tāds debils cilvēks. Bet vienkārši viens no tiem TikTokiem cilvēkiem, ko tu ko smieklīgi apsmēja. Bet viņi, nu, cik viņi apmēram skatījumi video kaut kādam TikTokiem ir? Nu, ir kaut kādi, kur ir vairāk, un ir tādi, kuriem ir ap 100, es nezinu. Bet nieko tikpat sekotāji, cik tev, vai bijuši mazāk. Viņi ir diezgan daudz. Ok. Bet jā. Ah, vēl tas, ko par interesantām meitenēm runājot. Kā tev gāja Bāliņa, kad tu biji tajā optika, ne, outlet parkā? Par interesantām meitenēm runājot. Un tad, kad tā čiks tev, tas, ko grupā kaut kas iemet iekšā no tev live stream. Ah, tas, kur es, jā, tas bija ļoti labi. Prasīju, vai var nokrāsot mācu, viņa teica, jā, pie manis varētu braukt nokrāsot mājās. Tas ir interesanti, jā, interesanti. Tu viņi izspīs. Ja tas video tur ļoti ātri norādās, kā jums attīsties. Mums tā arī pagaidām ir nobeigusies tā saruna tālāk. Varbūt, ka kaut kad mēs vēl satiksimies un jau pavisam citos toņos runāsim par to, kā krāsot tev matus. Kā krāsot matus, jā. Tu biji nozaļiet beigas, jo tu biji, kad pēc tiem atvienotās, tu izvilki savu diņķi lauknās. Jā, un sāk klapēt. Cik šī īsti nokrāsot vai? Tā sapietās un nokrāsot. Bet tas outlet tā vieta nav nekas baigas pošas. Jāizbrauc ir, jāpaskatās ir. Tur smuki viss izskatās, bet veikali pa lielu, un tas pats, ka liela veikalos. Varbūt pāris brendu veikalu vai viens. Bet varbūt viņi viss normāli ēti ir. Nē, kaut kas vajag skan, ko jūs kustini kaut ko? Tu kustini galdu. Nekustini galdu. Nekustini tam. No, labi. Jā, tur ir, bet tur, vismaz bildēs izskatās kā Amerikā. Tur kaut kāds stils mēģināts ieturēt kaut kāds. Kam tu esi iepis savu kulu, viņš tagad saplēs? Vai tu esi gāzies vai iesis kādā? Nē, es braucu ar iteni, un es braucu tur, kur ir jaunais Rīgas teātris, un viņam ir tāda nojumīte, ar kur jābrauc, jo tur, nu, remontē. Un es braucu to nojumīte, un
un man pretī nāca cilvēks, mēģināja viņam neuzbraukt virsū, un es ieskrēju malā sienā, tāpēc es atsados pret malu un nokritu un nobirdu bišķiņu roku. Drausmas. Jā, tas bija diezgan smieklīgi. Vairāk sāpīgi vai mentāli sāpīgi? Es biju rēcīgi, vairāk izskatījās ļoti izlis, ticamāk, no malas. Tas ir smieklīgi, ka cilvēki nogāžos no velospēdi. Nu, es tikai nenokritu, es apstājos, piebranzējos pie malas, bet nu tomēr. Bet ja tu būtu nomiris? Tad būtu traki, ja varbūt man braukas pretī būtu mašīna. Mēs vienu beigt dzertu divatā. O, jā. Jums būtu vairāk. Tur tā lieta, tas būtu labāk. Un visu Patreonu, un mēs turpmāk dalītu uz divu arī. Bet nē, mēs netik klāt viņai. Vēlas vienīgais tik. Jā. Mums aizdzēs paroles Patreon. Jā, jānakās. Tādā gadījumā. Tikai es tagad maucu autobusu, tikai es kāpu iekšā kuldīgā. Kaut kas neiet? Tu visu laiku kustini. Es nekustinu viņu. Ā, šitais te kustās? Jā. Nu, vod. Tāpēc, ka man piesaigies. Tāpēc, ka mēs. Tā viņam te ir jāstāv, viņš savādāk nestāvēs. Nu. Līdzīgi ir man pipeli, bre! Jā, tikai es kāpēju. Parunājiet kaut ko jaunu, es viņu aiziet ir uz 10 sekundēm, 15, 20. Balniņš kaut ko izvilk no kabats. Pielikt pie deguna. Ja, tikai es kāpu kuldīgas autosē, es kāpu pēdējais, un tu biji pirms manis, tā kā omīte atvedījās no mazbērniem, un tu biji kaut divi puisīši, kas atvedījās. Viņi bija vienkārši nezināli nopiņājušies un piņāja tik tādā. Tagad, kad tu filmās skaties, ka tev tēvs mauc uz Afganistānu vai tāds kāds, un tu zini, ka viņš nebūs apkārt, vienkārši viņam kaut 12 gadu kaut kas tāds, viņam 20 gadu, tikai šo nevēl nopiņējuši, visi asarījās atvedās, es vienkārši satvainojos, viņam ielien tas palien gajām. Man bija interesē, kam būtu jānotiek, kad mauc no kuldīgas uz Rīgu, tā nav pat lidmašīna. Nu jā, bet cikā bērni, jo viņam jau kaut kā pilnīgi cita perspektīva, viņi skatās, viņam viss, ka kaut kādas lietas, kad tev aizbrauc uz nedēļu prom, viņam liekas, ka būs lielāk. Jā, bet viņam nebija 5 gadi, kaut 12. Nu, viņam projams vēl bērns es. 12 gados arī viņam pārdzīvoja par kaut kādām dzīves sīkām lietām. Es biju ļoti emocionāls puisis. Es biju projams laika piņā. Jo šodien pirms epizodes gan izapraudājies. Jā, es nevajag slamdanku izdomāt. Bet man vēl danks jāizdomā. Bet jā, kas bija sīkāks uz laiku, es biju ļoti emocionāls tikai, ka mēs bijām skolā, ka mēs visi senši savāc, teiksim, ap diviem visu savāc skolā, plus mīnus vai kaut kas, vai kā beidzās laiks. Vienkārši tu sēdi visiem, vienkārši vienam senču atmalku, tu iekāp mašīnā aizmauc, vēl vienam tev paliek mazāk, līdz tev savāc. Vienkārši bija ap diviem mūsu jāsavāc, bija kaut 2-0-1, vienkārši momentāli sāka piņāt, vienkārši kaut 5 dienas nedēļā, vienkārši vienu minūtu nokvē, es sāku piņāt, kaut 10 gadās, es man aizviesu, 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 ko tu likās, mēs būtu es tevi pametām, pavisam, ka šo nevajag pagaidīt pusi stundas. Tas tā, ka tur stāsts, kā to no bērnam paņēma? Jā. Viņa man paņēma, tika pusi tādā, I like an huizu, man tas slikts čujas. Vai tam apakaļ? Slikts čujas par šito bērnu. Cik ilgs laiks, kad tu vari atdot apakaļ? Vai ja tu paņem bērnu, jā. Tev ir tikai divu nedēļu lietošana, jā. Tā kā palieto un atdo apakaļ. Skaroties, kā palieto. Tas pārbaudz laiks. Jo, nē, šī tā nedod. Ingus tūns tās. Ingus, kāpēc viņam jau piekto bērnu šo mēnesi? Man šitais tā labāk patīk. Bet ar kaķiem tā var, jo, nu, piemēram, var paņemt nulubeles kaķi, un vienkārši pēc divām nedēļām atvest atpakaļ. Palietot, jā. Kaķi. Esošo kaķi, kas ir mājās, viņš nesadzīvoja, un, nu, ka viņi nebūs. Uh-huh. Plus, es uzzināju, ka tu vai, ja tu ņem vecos suņus vai kaķis, vai vismaz suņus, tev kaut finansiāli atbalstu dod. Viņi tā kā motivē, lai tu ņem vecos. Jā. Jā, tā kā viņi apmaksā, man liekas, vētājs vai vēl tev kaut kas tāds, ja tu adoptē vecos. Jūs biju domājis ņemt dzīvokli, bet es domāju, nebaigas pīseks. Nu jā, man liekas, sunim vajag māju vairāk. Jā. Ne, nevajag māju, nu tā kā visideālāk māju būtu, bet tajā laikā, ja tev, nu to suņus, man liekas, viņas jau, viņas tajā patversmē jums nepaņem, viņas vienkārši iemidzina. Tādā ziņā, ja viņi iemidzina, tad monškolā paņem. Par bērniem runājot kristīgajā Bruknas kalna svētība kopienā, atklāja būtiskas bērnu tiesību pārkāpums, ko ir kristīgā nomadnē, kur atkal pisa bērnu. Nes, ko viņi pārkāp? Ko viņi pārkāp? Jā. Ļoti interesanti. Jā, dievu vārdā, cik es saprotu, var visur diņķi bāst, ne? Vai tostermaizē? Bet tas, jā, man liekas, ir īpaši mūsdienās, ja kāds vienkārši kļūst par mācītāju. Ja kāds kļūst mācīties, viņš vienkārši... Vai tu vari zamačīt? Ko izin? Kas tas? Ko izin, vai tu vari zamačīt, bro? Ā, došu klausu.
Vienkārši izmēsīju tagad čomus pēc skolas, bet kļūst mācītājs, gan tikai aizdomīgi. Nu, tagad es tik dīvaini. Tieši katoļu mācītājs, jo tas pāris mācītājs tas nav tik trāki, bet katoļu mācītāji ir tie, kas nevar precēties. Un tad, vienkārši, tad viņiem kaut ko gribas dzīvīt iesākt. Tev tiešām tagad vispār neinteresē nekas no tās pasaules. Nē, viss kā man vispār nesaist fiziski lietas. Esmu laimīgs savā baznīcās 12. Viens pamatojums jau ir tā doma tāda, ka viņiem ir, viņi nedrīkst spīties ar sievietēm, lai viņi nenovērstu uzmanību no Dieva un no savas draudzes un no tā, lai viņi tā kā 100% varētu veltīt uzmanību. Bet, man liekas, tas strādā tieši otrādi. Ja to nevar dabūt, tas vienīgais, ko domāt, es nespēju neko citu domāt, bet tad tu kā, tev ir sev jāapspiež, jo tad nav nekāda varianta. Un tad tu paliec tāds bišķi traks. Bet vienkārši vajag ļaut viņu čaļiem precēties un darīties ar savām sievām, ko viņi grib. Un visas būs kārtībā, tas visas katoļu baznīcas problēmas būs atrisinātas. Tas bija smieklīgi, kā mēs dedzinājām kaut kādus raganus agrāk. Cik to maz vajadzēja tāds. Jā, pagājušajā bija vaļā laiva, vai ne? Jo, tas tur es tik, tie bija labi laiki. Labi laiki, jā. Pirms tā Covid vēl viss, kad bija, ka viss bija normāli, ka varēja taisīt pasākumus un darīt, ko gribu tagad tik daudz ierobežojumu. Tas ir pizdēts, jā. Tad vienkārši neizaukos, nu, labība tik labi tāds, man liekas, kaimņie nahuji. Nu, tā dedzinām nahuji. Nu, slītākā gadījumā tas neko nemainīs. Jā. Bet moši, ka viņi bija tiešām tā kā atbildīgi par to. Tā, nu, kā, bet vienmēr tajā laikā tas tik daudz, nu, mira no tik daudz dažādām lietām. Tas bija, nu, nu, mums tagad nav ir kaut kas tāds tāls, par ko mēs vispār nedomājam. Mums, kas nu, mūsu ikdienas tiek izņemt ārā, un kad tas ienāk, mums visiem liekas beigas šoks. Tajā laikā nav bija kaut kāda tik ikdienas lieta, kas tev notiks laikā. Jā, ja tu mazgājies reizi mēnesī, vēl viens drēbes 17 gadus. Tev saslims draugs un tāds, nu, 50-50 viņš dzīvos vai nē, bet viņam vienkārši iesas. Viņam ir iesas, visticamāk pizdēts. Un tu jau esi pieredzi, tāds, bāds, Juris saslim, nu labi, tad ja man jādomā, ja es nākamdēļ gribu tur darīt to, tad man jāmeklē cits čoms. Jā, ja padomā, tagad mēs esam pieraduši, mēs dzīvojam tādā komfortā, mums ir siltums mājās, normāls ēdiens, a tad tev bija jāpārtiek nedēļa no vecas, ļoti vecas govas, jādzīvo augstumā, slapjumā, nu, tur labs iemesls. Ja mēs vēl jau nebija pat kartupeļu atvest un visādas lietas, ko cilvēki reāli ēda, viņi vienkārši dabūja gaļu un kaut kādas graudas un pēc lielam visu, ko viņi redzēja. Jā. Un kaut sviestu un tādas lietas. Viņam bija sviests? Jā, sviests. Pasiet Francijai, visu pusi virtuves no sviesta sastāv. Nu jā, bet sviests viss padarīja. Nu, mēs jau dabūli kartupeļus sviestāts aps jebal. A vienīgi, kur viņi pāna dabūja. Kartupeļus nevarēja dabūt, saproti? Kartupeļi parādījās tikai no Amerikas. Tas bija 15 gads, 14-15 gads. Bet ja tevi, teiksim, kaut kāds pūpiņas, nu kaut kas tāds. No pūpiņas bija svaigi, bet vīsti, ko tu nokauji. Un dahujā sviesta, tad nav tik šausmīga vietu. Bet tas ir vienkārši ļoti vienveidīgi, jo tur ir ļoti maz kaut kādas variācijas. Nu, jo tu vienkārši ēd maizi, kaļu un sviestu un pienu. Vai kaut kādas bildes, no, nu, kad bija kaut kādas vecākās bildes, kad bija kaut kādas 100 gadus apakaļ, teiksim, 1900. Gadu sākumā, kad rāda kaut kādas ģimenes vai tamlīdzīgi, vienkārši visi sievietes bija vienkārši tik neglīti. Viņas iztījās tieši tāpat kā čaļi, tad, ka vīrs un sieva, un tu nevajag pateikt, tikai pēc matiem vajag pateikt, koši, bet viņas bija vizuāli tik neglīti. Tas ir fotogrāfijas vai tur, kur zīmēts ir? Ne, fotogrāfijas. Tā kā, nu, kad sāk bildēt cilvēks, vienkārši pasiesās. Nu, nav tā, ka visi sievietes bija neglītas tajā laikā. Bija visi sievietes neglītas. Bija iemēs vienkārši, kad tu paskatījies kaut kādas vecās bildes, un tu vienkārši viņi iztās vienādi, tikai būs vienādas sejas čaļiem un meitenēm. Un tagad no šausmanēm viss izskatās. Jā. Vienkārši slikti fotoaparāti. Vēl kaut kāds apīzē viss, kad jau, ka tev... Jūs nezīs, jūs papēdziļā. Kad tev nomet, teiksim, bērns, tev ir tāds, mums viņš jānobildē, jo mums nav bilde, viņš jā, solīti noliec. Jā, bija tāda lieta. Solīti bildē. Tas ir nājas. Kas mums bija vēl grupā mums vaicāja šādas lietas. Todēļ es esmu nedaudz Tatjana. Tatjana Kargina, tas, par to, ka influenceri iejaucās politikā, kā jūs par to runājat, piemēram, Bokānas jaunkundze, tas ir izcils. Viņa ZZS-ā tagad ir... Viņa jau pirms tam bija, bet viņa tagad ir vairāk. Man ļoti patīk viņas paustiņas, viss, ar ko viņa apriebuši, viss, ko viņa raksta. Balsojiet par mani, jo tad mēs vairāk runāsim par to, kas citiem interesē. Kā. Es parūpēšos par to, lai jūsu intereses tiktu aizstāvēs, lai mēs vairāk runātu par lietām. Pagad tā bija tā vecina, kas bija tie video pie Daugavas, kas stāvēja, vai tā ir cita? Ne, tā ir cita. Tā ir pilnīgi cita. Tā bija, bet tā bija arī ļoti redzīgi. Viņi tiešām kaut kādu tur programmu
programmēšanu gribēju nodarboties. Viņš laik, pēc katru teikumu balso par mani. Balso par mani, viņš pasaka vārdu. Kā, es pasaku kaut kādu vienu vārdu, balso par mani, pasaka nākamo vārdu, balso par mani. Un viņas laikš tā te. Tas ir, nu jā, katrs jau cenšas, kā viņš var. Mm. Jā, maksimāli, tā kā vajag uzmanību. Ja būs pieteicis šovā, ka piedalījās tikai kaut tīņi, un tu līdi miskastē, un tu gāji kaut sēnes taisīt. Oh, tā ir tā pati, kas bija no tā. Jā, tāpēc viņi ielika. Tā, kas līdi miskastē tajā šovā. Jā! Jūs nezināt, nezināju. Un tas tikai tagad savilu kopā, tā, tas video, kur viņas abie dāmi stāv, un balso par mani tā, vai ne? No. Tā ir no grib būt slavenas tā šova, kas STV šova. Es neesmu skatījies to šova. Un viņa pirmajā epizodē, kur vēl Krīvens bija žūrijā līde iekšā misenē. Būs tas ielīgi miskas, ja tās rojas tās, o, kāds kaut ko izdarīja, viens ielīgs trūkot. Jā, viņa bija vienkārši. Viņa nav par vecu, lai darīja tādas lietas? Nu jā, es saku, visiem bija kaut no 16 gadu, viņa tāda, man ir 36, kāpēc? Jā, pareizi. Jā, es viņi bija kaut kur. Man likās tā sajūta, ka pazīstam, es domāju, vienkārši kaut kur varbūt, es nezinu, ziņās kādreiz. Kāds bija ikmeni, man liekas, kā es zinu šo sievieti kaut kā. Un kaut kas, tā ir tā no tā šova, tiešām. Vienkārši kāpēc, lai viņi kāds paņemt. Mm. Jā, viņi kaut make-up Evelīnu, tu biji bez mazliet, tu sāk kauties, ja kaut kas tāds vienkārši būtis. Tu esi viņas mammas vecumā, tikai vienīgā kotra, kāpēc piedalās vispār tādā šovā. Te normāls jautājums cilvēkam, huļi pēdējā laikā tik maz epizodes, vai mēs varam kaut ko komentēt? Nu, tagad būs divas tuvāk, jā. Jā, nu mums mēs esam, es pārstāju, šausmīgi aizņemts, Dāvis šausmīgi aizņemts, Liepiņš šausmīgi nedzīvo Rīgā. Es tūlīt pisīšu apkārt dzīvot. Kad ir tās plānas atgriezties? Kaut kad nākamais. Nu, mums arī ir atvaļinājumi. Mums arī ir atvaļinājums, mēs augustu paņēmām kā tādu nelielu atvaļinājumi. Jo, es vienkārši atpūšos pašu. Es tā atpūšos, ka pizdēc arī katru dienu atpūšos. Guļu visu laiku un skatos kaut ko un čiloju. Vispār. Piepsos no vienas džinglās. Jā. Un es domāju, ka ar septembri noteikti mēs atgriezīsimies daudz jaudīgākā, jēdzīgākā ritmā. Man kārtējā reize tā situācija, ka man jāņem atvaļinājums, es varētu vairāk pievērsties vienam projektam, nevis visiem tiem pāriem, ko es daru. Man normāls atvaļinājums nav bijis kopš ļoti sen. Redzēt bērni, klausieties, iedvesmieties no Edgara, strādājiet daudz un darat visu kaut ko. Jā, tad jums uzradīsies depresijas, sadeksiet, pārdeksiet un atapsieties šņaucot kokainu. Un prieks vairs nebūs no nekā. Jā. Es ņemot kokainu. jā. Bet, nē, nu, viss zaibīs. Pastāstiet, ko jūs vēl pēdējā laikā jau tur darat? Es uztaisīju pirmo reizi dzīvēs, beidzot mani uztaisīju pats savu pastu. Nu, respektīvi, ka es... Tā kā pasta kantori, kur izņemtu vārstulis. jā, es pats savu Latvijas pastu uztaisīju. beidzot, tas iepriekš esmu zaļi balt. Dā, es redzēju bildes, kur tu taisīji troles, smilti. Jā, nu, respektīvi, es uztaisīju savu pesto pastu. Nē, es nekad nebiju taisījis. Es esmu taisījis vienkārši no svaigās pastas. Speciāli gājus uz veikalu nopircis jau gatavu svaigo pastu. Kas ir svaigā pasta? Tā kā mīkla? Nē, nu, svaigā pasta ir tāda, kas nav sakaltus. Kad, piemēram, nopērts makaronus rimī, viņi vienkārši sakaltuši, tad uzvāriņi paliek mīksti. Bet svaigā pasta ir jau mīksta uzreiz, viņi nav vēl sakaltus. Bet tā viņi nav jāvāra? Nē, viņi ir jāvāra, bet īsāk kaut kāds 3 minūtes tagad. Ah. Nu jā, bet un tad es uztaisīju vienkārši pats to visu mīklu un izrulēju. Tad ir garšīgāks. Un man sanāca bišķiņu pa biezu, bet kopumā bija diezgan labi. Es uztaisīju pats savu pesto klāt, un es uztaisīju pastu ar pesto. Pasta ar pesto. Un jā, un man liekas normāli interesanti. Jūs vienkārši tur uztaisīt, to mīklu nav baigi sarežģīti uztaisīt. Vienkārši sāls, olas un milti. Un sajauc visu kopā un izmīc. Nu, vienkārši ilgi jāmīc, kaut kāds 10 minūtes jāmīc tā mīkla, lai tas glutēns tur izdalās. Kāds jums dabūt tāds pastainis beigās, ja to nav tā mašīnīte? Jā, tu vienkārši izrulē garu viņu un tā kā izrulē garu to mīklu, sarulē viņu gabalos un tad sagriez. Vienkārši un tev sanāk tādas garas strēmlītes. Vienkārši jums nav apaļtā no gās spageti, bet viņa ir tāda. Okay. Jā, man ir viens cilvēks, kas iegādātos to pastas mašīnīti, tad es teiktu, ka tu būtu pirmais. Jā, tev piestāvētu tādu. Jā, nu kādreiz es mēs. Man ir besī, ka ir tik daudz kaut kādas virtuves lietas, kuras ir tikai vienai ļoti specifiskai lietai tikai noder. Piemēram, panna. Būtu rītīgi krūt, ka tev tāda būtu, bet saprot, tikai, ja tu gribēsi visas tādas lietas, tad būtu vienkārši kaut 20 lietas, kuras tu izmantot reizi gadā, bet vienkārši pilna virtuve ar kādu sūdē. Patīk tās debilās, kas tiešām, tā, labi teiksim, pasta taisāmā mašīna, vēl tādu, nu, ik pa laikam tur taisīt. Bet tie, kas tev ir kaut plasmas sūds, kas domās tikai, lai ananās nomizot. tikai, lai ābolu nomizot. Tagad tev ananāsam, ābolam, banānam, visam tagad vien. Jā. Tikai ieliec banānu, apliec un vienkārši banāns. Tieši tā.
Man tikai beidzīgi, ka man kaut viens pielietojums tāds mazs. Tosteris jau arī tikai tā plēlē. Viņš man jā, tev krāsnes mājās, vienkārši. Ko viņš citādāks? Mabdiņš smuka leca algā. Nevēl tas tosteris, kur taisa ciet, lai maizīt aizspies, un tā viņa tā. Tā, tāds tosteris. Kā taisa ciet? Tā. Tosteris ar lukteris. Tas ir citādāks. Tas iestamājas tosteris. To es nesauc, bet tosteris. To kas tad? Vienkārši spiežamais. Ko? Vai ar viņu var spiest sulas un cept maizi? Viņi tu pasaka tosteris, vienkārši. Man liekas, ka visiem asociējās. Nu, tas, kur man taisās tikai ar to nē, tosteris, ciet. Tosteris primāri tas, ko taisa ciet. Un tas, jo, nu, viņi liekas, tā mošku legāli sauc. Grauzdētājs. Es viņu drīzāk par maizīšu. Nu, jo tu neuzstājies tosteri maizes, tu uzgrauzdē maizes. Tu viņi sauc par grauzdētāji, ķipā? Es viņu nesauc, es viņu arī sauc par tosteri, bet es vienmēr tad īpaši piesaka, nu, tā, ja es runāju par to tosteri, ka es, tas ir tāds, jo primāri, es garšu, man liekas, tosteri, jo tosteri maizes ir tās, kurās es saliku lietas iekšā, un viņas sacaps kopā tās trīs stūrīši. Tas ir labāk. Lai tikai nesaprot, bet tas nav kļūst par junk food lielāk, nu, uz ielas. Nu, es teiktu, viegli tādas stendas uztaisīt. Tu kaut zinčīgs lietas ielies iekšā, viņas ir ritīgi garšīgas maizes. Kāpēc viņi tik daudz labāk paliek, ja tu saspiedi ciet? Tagad tu uztaisi sendvičus, jā, nu, nav no vainas, bet viņi saspied ciet. Viņš vēl uzsilst, tas, ka viņš uzsilst, un viņi saspied ciet. Tu lietas, jā, vienkārši bēs un sie. Ieliec jebkur. Jā, ok. Bet viņi saspied kopā uz puslabāks paliek. Jā. Ja piemēram, nervisenāķi var dabūt tosturmēs, bet viņas diezgan ko jau. Man liekas, tā kā tosturmēs ir daudz, daudz labāk uztaisīt. Tāpēc, ja kādam ir, iespēja, ka viņš taisiet... Un maize. Ja kādam ir maize, tad viņš taisiet ostermaizes, pārdodiet uz ielām, tas, es jums garantēju, ka tas būs nākamais lielais... Ostermaizes uz ielām? Junk foods, jā. Mm. Jo Narvesen topmaizes ir nice, bet kaut kā viņas pēdējā laikā neviens nemāk pareizi taisīt. Jā, bet tur viņas tādas, liekas, vienkārši var daudz interesantāks liekas uztaisīt, kas to normāli nepadārdz. To produktu, bet tur ielika kaut ko bišķi inčīgāk. Kā viņi nemāk taisīt, viņi būtiski atsūti jau gatavs, un tu viņu uzsildi. Kā viņi Nu, bet tie, kas taisa, līdz viņš kļūst gatavs. Es aizvakar biju alūksnē, un alūksnē es ēdu labāko burgeru Latvijā, kas jocīgi, manuprāt, labāko. Un kurā vietā tu viņi ēdu? Tā, tur ir bānīš, tur kāds bānīs piebrauc tā kā stacijam, tur tagad var ēst burgeris un tamlīdzīgi, un tur tāds Thai burgeris. Nu, tās bija kaut kas ne no šīs pasaules, nedaudz. Nu, ne no street burgeri katrā ziņā, un ne no Fontaine, kā to vietu sauc? Deli snacks. Lepiņu, vai tu esi bijis alūksnē kādreiz? Esmu bijis Latgalē, kas bija mazāks. Tad, es nezinu, kā alūksnē. Tu esi alūksnē, nesmu bijis. Jā, es esmu bijis vairāk reizes alūksnē. Alūksnē Latgalē? Nu, jā, alūksnē vidzemē. Viņi ir pie Igaunijas robežas. Jā, un bet ir bišķi latgaliski tur. Igaunijas un Krievijas robežas. Tagad tur, kur viņi netēl no tā. Punkt, kas sadalās. Šausmīgs smuks trūklaks un garšīga burgeri. Bet, bet kā tā nav latgalētāja pie Krievijas? Ir Krievija Latvijas labajā pusē. Nu, bet Krievija gara robeža, Krievijas robeža iet arī līdz augšai. Kas ir lielāk, Latvija vai Krievija? Latvija. Nu, kā kur Latvija? Sirdī tavā Latvija. Jā, manā sirdī Latvija ir vislielākā. Un, un neviens nevar pierādīt neko ko pretēji. Es iemetu Latviju, lai pasītos. Man ejiet internets. O, jūs varbūt dzird, kā spēlē klavieres gaitaniem. Jā, jā. Tur, mums viesos atkal ir Jakovs Pliners, kurš spēlē klavieres. Kas notiek ar Richard Kleideman? Viņš visu laiku uzstājās. A, viņš tagad kļūpa peģiku. Un pisa suņus. Es nezinu. Tā, tālāk, kas mums ir... Te visi vienkārši raksta par Karginu un Meloniju. Nu, tas... Nu, to jau mēs izrunājam. Book of Campbell automāta spēles review. To mums vajadzētu. Vajadzētu. Book of Campbell ir tā jaunā spēle. Man izmeta Twitter sponsorēta un reklāma, ka Campbell ir tāds, esmu dzīvē. Ķipā rīskējis un esmu mazrisks cilvēks un es laiku cīnos. Tāpēc, ja tu esi cīnītājs izvēlējis Book of Campbell, viņš staigāja cārkotām mežam un viņš kļūpa grāmatu. Tas būtu labs. Vai kāds pievērs uzmanību vairāk to, kāpēc viss sāk runāt par mangaļu ūdeni, ja man nav bijis laika šim pievērsties? Ā, viņam. Ā, bija tas tā bilde, tā bilde. Bija kāds divas bildes, vai, ka, bet tas nebija fejs, ka viņi tiešām atbildēja. Ķipā. Ka tiem mangaļi tas... Jā, viņa izdzēst. Viņa vienkārši izdzēst, ko ar to bija. Tā kā kaut kāds fujies, ko tad tā kā Facebook apsmēja kaut kāds puspaziņš. Viss cieni mangaļiem. Bet tiešām ir kāds cilvēks, kurš spēja atpazīt minerālu ūdeni garšu, tā, ka viņi pateikt, ka nē, viss ir diezgan labi, bet izņemot mangaļus. Esmu debatējis par šo, jo man likās agrāk, ka nē. Bet tagad es sāku domāt, ka moška. Nu, tā, tas mangaļu ūdens? Viņš tiešām ir negaršīgākais. Tu esi, ka viņš sāļš tipi ir? Nē, viņš ir bez garšas. Pēc krāna ūdens. Pēc krāna ūdens garšo. Ok, bet ja mēs uztaisītu, teiksim, aklo ūdens testu,
Vai mēs spētu pateikt? Cik mēs labi spētu pateikt? Es man liekas, ka varētu. To gan mēs čīsti varam uztaisīt un uzfilmēt. Vispār, izmāk, visādas blindes gribētu taisīt. Jā. Jo mēs varētu... Šis mangals. Man liekas, kāpēc lielbāta ūdens ļoti garšo. Jā, jā, tas labs, jā. Viņš tikai bija līdzīgs tam vēl vienam, tam bija šī dārgākajam, to pašu etiķēt. Evian. Šī kā latviešu lētais Evians, man ļoti Nu, es tā ir tikai cita lieta. Labi, tu tikai tu ļoti atpazīsi, viņš ļoti unikāls ir. Nu, un šitais tā SN Tukija sauc arī, tas ir super ūdens. Bet viņam ir tāds mīnus, viņš tur attaisi, tad viņš jāaizdar plus mīnus uzreiz jau pēc divām stundām, viņš jau nedaudz negaršīgs paliek. Jā. Jo tas ir vienkārši dievu ūdens uz paģirām, SN Tukija izdara viss lido tālāk, kur tev vajag, ja tu esi pilots, piemēram. Jā. Bija kaut kāds viens baigi dārgais ūdenis, ko es tagad, es nezinu, kā viņi sauc, bet ko tas tagad no ūdeņiem tagad gučī. Amfetamīns. Jā. Mums bija viena meitene augstskolā, kas laika fleks, vai viņam bija tas ūdens. Viņus laika nāca, tas ūdens maksā, nu ļoti tagad. Pietrās daudzāk nekā vidējais ūdens. Mm. Bet viņi, es kaut pamanīju, ka viņi aizgāja vienkārši toli, uzpildīja krānu ūdeni un leja tajās fancy pudelēķi, tāds sēž, viņi tā kā speciāli to etiķetu noliek, tā dzē. Voss ūdens ir tāds. Jā, vat tas ļoti. Kad tikai tas nebija tas? Nu, visticamāk, ka Stokmanā var nopirkt, man liekas, voss ūdens par 6 eiro pudelītē. Man liekas, ka tas bija tas. Tas ir vienkārši tieši tas pats, kad kādreiz tantiņa staigāja ar krāsainiem maisiņiem, pusgadu, līdz viņi norēlas. Ai, divīķi bija dārgie maisiņi? Es domāju, ka viņiem tas bija kā no PSRS laika tantiņas nākuši. Viņā likās krāsains, no plasmas smaisiņš jau likās kaut kas diezgan iespējīgs. Šitais te tu domā, šito? Jā. Jā, boss. Jā, lai, vienkārši krāna ūdens. Es nezinu, ka agrāk, ka vēl švakāk cilvēkiem naudām viņi pirka, nopērk vienu Narvesen kafiju, vai kaut kādu, kas vēl, kafīnu un Costa kofiju, jebkuru nopērc. No rīta mājās uztais sev trīs vienā kafiju, tajā būs laimīgi ejas sabiedriskā mājās tāds. O, es dzeru savu kafiju. Kostu no nopērts, ja pagaidz. Jā. Interesanti, kā tu purcija man dabūja Kostu kafiju. Kur tieši viņam tur filiāli ir, es nezinu, bet nu labi, lai jau būtu. Vieši ļoti ilgi. Es biju centrā, paņēmu kafiju, tad es tagad biju mājās, un tad es paņēmu vēl vienu kafiju. Tieši tā. Ko tik te nemaz neizdomā. Tā, ko mums vēl rakstīja, dargie klausītāji? Kā nedēļas laikā nopelnīt miljonu? Nu, gan jau atsūkā miljardierim. Apskatīt tēmas, ko esat apskatījuši. Labi. Tā, Roberto. Huļa mazeps. Visiem tiešām tik ļoti patika tas Roberto. Bet, lai viņš bija... Jo tas nebija nekas tāds arī. Jūs pasieties lūdzu Kulokovs pie Roberto. Va, tā ir kvalitāte. Tas ir kaut kas, ko to nav iespējams pārspēt. O, jā, es man varētu izlikts balsošanu, ja es pieņemu, ka šobrīd, man liekas, varbūt cilvēki varētu nobalsot par Kolakovu Rīgas domas vēlēšanās. Iedomājies, cik Roberto ir bijuši crazy viesi. Viņam es, izmāk, jau tā pieredze tiem viesiem, kas kaut ko nemāk uztaisīt vai pālī atnāk un kaut huiņu vāri. Bet viņš bija tik jauks par tos sievieti, kas nemācīja. Jā. Tā kā, iemācīja, teiksim, viņi būtu ko iesākus ko teikumu, viņš būtu vienkārši klusējis. Tā kā, nu, nāk pabeigt. Tas ir labi, viņš šās, nu, visu laiku, viņš zina, ko viņi domā, un tā kā palīdzās, viņš būtu tāds, nu, pabeigts, ko tu vēlas teikt. Tas ir labi, tas ir joba no tīm. Jep. Jo Roberto ir ideāls, labāks intervētājs, man liekas, Latvijā vispār nav kā Roberto. Viņš atvērt otru, tā kā, nu, viņš ir ļoti labi makt, kā viņš, ko mēs tagad taisīsim? Jā, nu, mēs taisīsim grūbas, tas pēc, grūbas, tu saki, jā, pastāsts vairāk par grūbām, jā. Ko tu domā par grūbām, ko tev dzīvē nozīmē grūbas pastāsti? Kā tu iepazini grūbas, ko? Viņš vajag tās smaidīgs, man visiem jokiem smējās, tā kā stabils Jimmy Fallons. Jā, stabils Jimmy Fallons. Jā. Es iedomājos, kā tagad jūtas tas čalis, kad tagad ievies to bez kontakta piegādi. Tas čalis, kas pirms gadu ieteica, ka vēl covidnieks nebija sācies, viņš šos, kā būtu tie indieši piegādāti, bet mēs viņam nahuji, nu, nepieskaitamies, zin tā vienkārši, nu, pa gabalu, lai nav nekāds kontakts vajadzīgs, tu viņu pat nepamana vizuāli. Viņš tādu, nu, es nezinu. Un tagad bija gadu vēlāk, viņš tādu, nu, īstenībā, tev bija laba ideja. Viņš šos, jā, bija revolucionārs. Bet man, piemēram, tagad kaut kā nesenas biroja pasūtīju bez kontakta piegādē un pieklauvēja pie durvīm. Un es pagaidīju kādu brīdi, kamēr viņš aizies un es atlaisu durvis vaļā, un viņš tur stāv un gaida. Viņam jāstāv, jā. Bet nē, bez kontakta. Nē, bet viņš pat nebija nolicis, viņš stāv un gaidīja. Un kad es atvēru durvis, viņš sāk ņemt ārā. Man bija tāds, es pasūtīju bez kontakta piegādi. Negribēju tagad skatīties. Es te kaut kur redzēju tieši tvītu, kad bija Amazon piegāde kaut kādu, noliktas kaut kur uz miskas. Tas tur
produkts, ko tu atsūti, un pēc tam mīskas sniegt, protams, izmetu žādā. Jūs nopērts kaut kādu tur jaunu datoru pasūti, kaut kādas mikrofonas vai kaut ko tāds. Piemēram, savāc naudu internetā $1000, $1000 priekš jaunu datoru, un tad viņi piemēram, tā. Tā patīk, ka kīpa laikam izpaldu video, kā viņi tiek piegādā lietas, ko no FedEx un tiek, vai no OS, vai kā viņi sauc. Jā, ka viņi pīzdīja, vienkārši, ka tu piegādā kaut ko, to jānobildē, lai tu nu, parādi, ka tu to lietu nolicis. Ja pēc tam nozog, ja pēc sakaupi, mums Džeks nobildē, to bija pie mājām, kāds nozog, ja viņi atnāk tāpēc došīm, noliek, nobildē, paņem nahuļ kabatā to MacBooku un aiziet, un dabūs ar MacBooku. Bet mums zinās, ka tik daudz video kameras, ka viņš kā tev, tas tik neizdevīgi, vienkārši, nu vismaz, ja tu piecas mājas apizīni, vismaz, nu, bet divām no viņām Amerikā. Jūs nezinu, jūs papēdziļā. Par daudz kamerām. Vienu dienu es zinu, ko aizdomājos, kas, man liekas, būs krēzīgi. Kaut kad, nu, tādā rītīgā tālā nākotnē. Skatāmies vienkārši nākotnē, kurā mēs nevis 5-10 gadu, bet nu, kaut kādu 50-100 gadu. Uz debesīs būs tik daudz satelīta, ka pilnīgi jebkurā vietā, kurā tu varēsi redzēt debesis, kāds varēs skatīties uz tevi. Šobrīd jau ir tā, ka, nezinu, ja ir skaidra diena, tad jebkurā brīdī, kad tu vari skatīties uz debesīm, kad esi dzīvoklī, kāds ar satelītu var ieskatīties tavā dzīvoklī. Un tad būs tik daudz satelītu, ka vienkārši visu, kamēr, un vienīgā vieta, kur mēs būs droši, būs tad, kad nebūs visas sienas apkārt, jo debesis vairs nebūs droši, jo tur būs augšā tik daudz tātad, satelītu. Bet tagad, tātad šņaucot, jā, es taisa aizkaru. Tas ir tieši tas, ko es gribu teikt. Okay. Bet jo tagad ir cilvēki, ko var saskatīt no satelītiem. Ja, nu jā, tieši tagad jau vairs utrapkāji. Viņi nav iespējams. Ar neapbruņotu aci var redzēt. Viņu ķīnas mūs. Divas lietas, ko iespējams. Bet īstenībā ir... Sudraba kai, nu, tā kā viņš tagad sāka runāt nacionālā apvienība par to, ka viņi cīnīsies par kājām un sudraba kājām. Es vienkārši saprastu, ka ir, nu, pilsētā ir arī parastās kājas un sudraba kājas kāds viņš. Un tas, kas ir smieklīgi, tas sudraba kājas vienmēr ir divreiz lielākas par parastām kājām. Viņš rītīgi milzīgs ir. Man bija jāsmas par to reklāmu, kur viņi bija. Nu, es tagad Instagram esmu. Viņi bija, tu bija tā reklāma, ka viņi tagad pieceļās. Un tad uzliek savu make-up, viņi uzkāpja uz svariem, tu izlēdz 107,2 un fonā sāk skanēt 107,2. Emīlijas, tu nevgāji. Un tā ir kaut rādījos konto reklāma. Man liekas, nu, man reklāmas bestīk kā tās, bet šī bija tāda, nu, ļoti radoša. Es man mārķinīgā pičo tādu ideju. Kā būtu pēc... Bet Emils uzdev, ka viņi uzsāpja. Un rādījās tāds cenšas pārpirkt, ka 5 LV piedāvā, mēs esam 9,5. Nē, neviens necicēs. Viņi nav zem sota. Kas ir lielākā stācija? Ir kāds 120? Jā, rādījās tāds tagad var sacensties. Lai nopirktu viņus. Kaut Latvijas rādījo 92 kilogramiem viņam. Un tas viņa nespīt, viņa jāpārkāp pār sevi, sev tādā ziņā. Jā. Oh. Ja tev lēna epizode iet, vienmēr tā kā vai paļauties nabagiem ilgi. kas tur satīna koncertā ar skaņas kvalitāti? Tur bija brīdī labākie skaņotāji pasaulē, kā vienmēr bija uzlikuši. Tā, kad mēs paši monitoros dzirdam, ka viss zai viss skan. Ārā un uz stumbām skan tikai viens no mikrofoniem. Kaut ko atstāja tā kā dziļu violēts, tā kā tas settings apmēram tā, ka viņam viens solista, mums arī skanēja tikai viens no četriem mikrofoniem. Nu, publika bija ahujēna labā, viņi dziedāja līdzi, visu kaut ko, bet izrādās, ka tur ārā varēja dzirdēt tikai vienu vai divus mikrofonus. Skaņa bija maiga. Izskaties dirsā, pasākums bija miskasta. Nu, vo. Super. Tā kaut kā. Bet ar to mums arī dažreiz sanāk. Vēl organizātori palūdza, lai mēs varam bišķi nolaist cenu, jo tur nu, īpaši labi nepārdodas biļetes. Mēs saprastam, tur bija vairāk nekā pozitīvusā cilvēka pāram. Bet varbūt viņi iztērēja ļoti daudz naudas skaņotājiem. Nu, gan jau. Man liekas, labāk ir to, ja tev no visiem čoļiem vienam mikrofons iet. Man liekas, es būtu labāk tas, kam neiet, nekā vienīgais, kam iet. Es zinu, ka no tad jā, bet mēs jau tā nezinājām vispār, ka tas tā ir. Mums tikai pēc tam atsūtīja video, kur jūs redzat, ka šitā te noteikā stāvzēja viss. Ko lēkām, bļau, liekas, sāk, viņam izklausot, mēs visi kopā, ok, izklausamies, vienkārši, ne, tu esi izolēts, tu vienīgi. Un aiziet, un bambulējāt. Vienam izklausās divanam. Kurš ir bijis koncerts, kurā ir bijis labākā apskaņošana? Parasti jau mazāks pasākums, jau labāk apskaņošana. Jā? Visādos pozitīvsos ir skaņa bijusi pilnīgi dirsā. Ir bijis, Samersonā diezgan ok bijis. Ne, bet bieži pozitīvs arī laba skaņa ir bijusi.
Ir viens, es atceros, ka bija tāds diezgan liels pasākums, diezgan liels koncerts, un arī viens vai divi mikrofoni vispār neskanēja. Bet tā laba skaņa ir bijusi. Firstā diezgan ok skaņa parasti ir. Kaut kādos pilsētas ārkos bieži vien ļoti labas skaņas. Tas forši. Tas labi. Tas ir labinieks, ka es jums saku. Tā jau parasti viss labi, ja paši pārbauda, viss mums jau arī tas noslinkojumi neatbraucam uz soundcheck vai ko tādu. Nu, rei, te paši vainīgi un gribēju uzdirst kādu. Vot tieši tā, savu vainu nekur nekad neviens neredz. Tu jau zini, tu, kā tai politikā ir vaina. Nu jā, nu jā. Tā jau ir, tā jau ir. Vēl par aktuālo, redzējāt IKEA jaunāko prikolu? Nē. Bahreinā. Bahreinā IKEA. Jā! Ka bija uzrakstīt kaut kāds teksts angļu, tad jau pa hejt un apakšā tajā arābu valodā. Tas pats teksts tikai arābu valodā. Bet tā tik ļoti bieži, man liekas, gadais, kā atstāja kaut kādas tos. Stokmanam arī kaut kad nesen bija, ka bija atstāts vienkārši nokupēts šito vārdu nomainam. Vai kaut kā līdzīgi. Cilvēki nepaskatās. Nu, ko te viņi skatīsies? Ko te viņi? Nu, gribētu izcelt jaunāko top reklāmu, top veikaliņam. Es redzēšu. To viņi parādījuši, lai jūs redzat, kāds izskatās. Kā, nu, kas, šitā reklāma, tur viss kārtībā tavu brādu? Nu, top reklāma, kur ķipa Omītai raksta WhatsAppā. Čau, Omīt, pasās, kā tu taisi savus marinētos gurķus grib pamēģināt, vai ne? Kā viss okej, okay, vai ne? Normāla reklāma. Ko viņi atbildēja nolas? Beidzot sagaidīja ko? Beidzot sagaidīja šo brīdi. Jā, bet realitāte ir tas, ka tā Omīt sanāk raksta pati sev. Tas ir ļoti atbilstoši, jā. Es nojūgsies veco. Beidzot es sagaidīju šo brīdi, ka tu esi vienkārši pilnīgi jukus. Sēd mājās. Pats jau stāst teicu. Es reklāmāju pa WhatsApp čats, bet sanāk, ka Omīt raksta pati sev. Nu, malači, džek. Šitie čisti, ka ko bišķi nepadomāja. Un kad tu caur tik cilvēkiem izgājis un viss tā. Jāp, dop, maucam. Vai tieši speciāli padomāju vienu līmeni tālāk tāds. Apisīs 3D šahu spēlē tops, te mums tagad mums. Man ir kaķi. Bezmaksas reklāmiņi dabūja, ja mēs pārrunājam. Tagad. Vai ne? Pērciet veikalā top visas savas lietas. Hei! Man ir kaķi kaut kāds, tā kā cilvēkam pat alciņam mēs kaut kas tāds, ka viņi nojūdzās. Es nezinu, ka es kaķiem, bet man kaķis tik oficiāli nojūdzās. Tik dīvai man nekad nav bijis, ka tev. Kāda gadas vispār? Čaicina balsot par KPVLV. viņi vienkārši tā kā psihu un tā kā skrēdā to papkaņu, tāds seju. Debīli. Viņam liekas, ko mazais asins vairs galvā eksplodējis. Un viņa vienkārši, kā viņas laiks staigā, bļauj, kaut ko pazūd. Izklausās pēc Artus kaimiņa pagaidām. Jā, mašiņš iedomājām kaķim kovidnieki. Ja kaķi vēl ir kovidnieki. Varētu būt. Tā. Nu, cik mēs jau esam nobūdējuši, mums pietiks, ne? Laba daudz arī nevajag. Uzliec jau mums beigu mūziku. Jā, mēs varam lēnām jau iesildīties beigām, bet nu, ne, mums jau pišķi. Wow, kāda jauna skulptūra Liepā jau. Pasieties. Opa! Guļ. Wow, tā ir Milda. Tā ir Milda piepisusies guļ, jā. Jā, nu tā kā to projām turpinās darbu muzikālo skaņdarbu iesūtīšana Aglonas radio, valdu pasniegšana. Aglonas radio. Jā, tad link, kur var iesniegt, jūs varat atrast mūsu Facebook grupā. Facebook grupā ir piepinots posts augšējais, tur var iesniegt dziesmas. Tad es domāju, ka ar septembra sākumā mēs varētu izvēlēties kaut kādas top 20 dziesmas, vai nu izdomāsim to skaitu vēl, kurš tad liks publisko balsošanu, tad viss sabalsot, un tad mums būtu fināls, kas būtu kā pasākums, uz kuru jūs visi varētu, ne visi nevarētu nākt. Tas pasākums varētu risināties kādā lielā telpā. Zem jumta iespējams, pat nevis brīvdabā. Jā. Un augstas kvalitātes ar labu apskaņošanu un skatuvi. Redzēsim, jā, būs labi. Tikai dāvī mikrofons iet. Būs labāk nekā mums bija. Ajot jāskaņojums, jā. Nekā mums bija striski vēlējās, atceros, ka Liepiņš aizbrauc pēc kaut kāda vada pusstundu tur sākuma. Jums bija tas, mums nav viens vats, mēs nevaram šo izdarīt. Jā, tas bija šī. Ā, kāds projektori vatsvēps, kaut kas tāds bija. Kad tu savieno MacBook vai projektori, jā. Nu tā kā, es domāju, ka nākamais pasākums jau būs bišķiņi ar augstāku līmeni. Plus, es teiktu labi iespēju, vai ne, ka mēs palīdzinām pasaukumam, ka mēs tam mērķu palaistam. Tas būs, tas gan būs. Jo mums ir plus mīnus gatavi viss. Jā, tas ir arī tuvu. Un, protams, ceram uz Belēviča vizīti Latvienā. Jā, Belēviču arī apmeklēsim visu kaut ko. Un par izgāšanos pasākumā mums tūlīt jāmāc uz slamdām konkursu, kur es nezinu, ka viņi aizdomā. Mums tūlīt jādodas uz konkursu Geto basketā, kur ir komiķi pret
ideāli. No. Tātad vienkārši pabeidz izstāst. Tātad komiķi pret youtuberiem. Youtuberi sastāvā, es zinu, tur būs Uldons, Armis, kaut kādi vēl cilvēki. Funfest TV, kaut kas vēl. Mums jāsenšā Slamdown konkursā Skill Challenge 3 pumetienos. Un mēs ar Liepiņu plānojam izdart visu šo pudeli līdz tam, un tad papētīt dziļāk, kas tur būs. Man ir danka ideja vienkārši, ka piebeigšu šo pudeli un vienkārši to pudeli cauri tīklā nākamais atšķīs. Davai, Uldon, tu nākamais. Lēc tie stiklis. Bet tātad, tas, ko mēs varētu, jūs paņemsiet kameru līdzi, jūs vienkārši varēsiet safilmēt, ko jūs tur darat, un tad mēs varam, jo mēs kaut kādu šīs nedēļas, visticamāk, kaut kādu pirmdienu varētu ierakstīt Patreon epizodi. Ja mums nav bijis šī mēneša Patreon epizode, tajā epizodē jūs varat pastāstīt, kā jums gāja. Un, man liekas, mums pazuda tas entuziasms par to vlogu jau tajā brīdī, kurā mums nav izdomāta danki. Nu jā, laikam jā. Jūs varat tur vienkārši nofilmēt kaut kādus kādus. Mēs esam telefonu. Ja mēs izdomājam dankus, tad jā, tad man nav iebildumus. Jā, jūs vienkārši varat tos jūs dankus nofilmēt. Mums ir pusi stundu laika, lai aiziet līdz turienai, plus izdomāt tos dankus. Jā, tā kā, bet ja jums bija mazliet par mazu šī epizode, jo mums vairs redz, ka kungiem nav laika, viņam jādās tālāk, visiem nav laika. Tāpēc, jums tas bija par mazu, tad kļūstiet mūsu Patreoniem, jo pavisam drīz tur būs arī Patreon epizode. Šo, nu, pēc dienas vai divā, vai kad mēs sestdien, vai kad mēs izdomājam? Es varētu būt pirmdien. Nu, labi. Jā, Vīkanā es tieši netieku nevienām dienām. Labi, pirmdien es tieku, pirmdien mēs varēsim. Labi, tad mēģināsim pirmdien. Jā, nu tad ierakstīsim pirmdien Patreon epizodu. Un, jā. Tad jā, novēl, lai visiem labi iziet vēders. Jā, tiešām. Jo baigi stulbi, zin kā, ja neiet ārā. Jā, tā. Kas jums, kas jums jāizvēlas? Aizsietēju vai pļūtka? Pļūtka? Es jau esmu teicis, man patīk pļūtka. Nav nekādi iebildumi. Jebūt visu laiku pļūtka, tad stulbi. Bet, ja tu aizsietēju, tad vienkārši. Man pat nav bijuši baigi. Man visu laiku iet visu cauri. Es ņemu aizsietējumus, es vēl labi zinu dažas vielas, kas palīdz pret aizsietējumiem. Nē, bet nu, man liekas šajā situācijā, ka tu nevari tā kā to salāpīt vienkārši. Nē, es sapratu. Bet tā kopumā. Nē, pļūtka nav nepatīkama, vienkārši tu aizsiet. Tā kā iš no zegļa. Es nezinu, parasti, man liekas, ja viņi uznāk, kur es nepiemērotos brīžos, tad ir tā nepatīkama. Nu, vienīgais, jā. Nu, tas nevar būt aizsietējums nepiemērotā brīdī. Nē. Viņi tos mājās, tev ir pļūtka, man pie tāds, oh, nice, mēs kaut kas ko darīt. Jā, labi, šīs patīkamās notarī beigsim, bet nu. Jūs nezis, jūs pārpēc dziļā. I spy with my little eye.